Čau, čau, mani dārgie skatītāji, man ir jāatvainojas, ka man ir nav laika tagad filmēt video, kas notiek mūsu mājas būvniecībā, pirtiņas. Tāpēc šodien es jums nolēmu izrādīt, ko mēs esam izdarījuši par šīm dienām. Nelielu daļu tikai, neskatoties uz to, jo man ir aizņemts laiks tagad ir mini-zo, jo, kā jau jūs zināt, es tagad taisu sev mini-zo. Jā, meitiņ! Nu tā, kamēr es te ņemos ar saviem mājlopiem, pīlēm un trušiem un arī bērniem, es galīgi esmu palaidusies ar rubrikas filmēšanu, viss, kā mēs būvējam māju, jā. Reko, šodien te makejs ir iztaisījis, tagad te liek trapu, šeit būs duša, re, kur ir ielicis tāds traps, tas nozīmē, kur tiks noticējis ūdens, un šeit arī ir ielicis tā, te laikam būs, tik es saprotu, pisuārs, es jau to teicu priekš, kām vajag, gdje, tur, nu re, tad tomēr tā būs tolete. Sākumā likās, tas būs pisuārs, ka viņš montēsies klāt, bet te būs vienkārši iebūvējamais pods. Te viss pēc tam būs noklāts, tā kā tāds mums ir... Pods tas būs? Jā, tas būs pods, rekurtais savienojums. Un tagad viņi, rekurtie trapi, tādi... Trapi tiek izmantoti 80 cm gari, šādi te trapiņi, plīzi stāv, re, kur mums, cik es saprotu, ir tāds ravena traps, jā, lūk, šāds te. Galīgi neesmu neko darījusi tagad, kas mums te ir. Tā ir podziņa, tas laikam, cik es saprotu, būs nolaist ūdeni aiz sevis. Un aiz citiem arī, kas, protams, to nav izdarījis. Šādād, jā, Alister. Nu, ielūrēsim. O, tāds te sudraba krāsā. Un mums taču ir gatava strepes, beidzot ir nokrāsotas, es tūlīt, nu tik daudz nekas nav, es pat nezinu, ar ko lai sāk, re, kur. Un šeit ir traps jau arī pievienots dušai, te basēnam, kā jau es teicu, te būs mums basēns, aizkrauts viņš ir, tie, kuri man skatās, tie jau zina. Nu, un šeit būs arī traps, lai no basēna viss tā šļaka tas noticētu nost. Un ko te tagad vīrs vakarā atbrauc pievienojās pēc sava darba. Un te... Ceļu! Tieģeļi nāk! Lūk, te tiks mūrēta krāsniņa. Re, kur katla māja! Katla mājā durvis ir nokrāsots, tad mums ir tik smuki. Re, kur ķieģelīši, te būs pirts krāsnes. Tūlīt parādīšu, re, kur vīrs arī atnāca. Tūlīt parādīsim, kādas mums ir kāpnes. Es nāti mums kāpnes. Jā, meitī! Un nokāpa. Lūk, re, kur viņas ir nokrāsotas melnā krāsā. Viss šitas te, tas teica, skelets ir melnā krāsā un ir jau pakāpieni skaisti, jau sataisīti visi. Kas tur ālīts? Re, kāds smuki. Pēc tam, nu, te jau tā kā vēl tiek, patreiz par šiem pakāpieniem tiek staigāts. Vēlāk, kad jau te jau būs jau viss pa smuko, mēs viņus vēlreiz noiesim ar smilšpapīru, un tad mēs viņus nolakosim. Nu, kas tur ir? Meita, nebaidi mammu! Re, kur
Kāpju augšā pa kāpnēm. Prieks, kur tu rodies, re, kur melns. Oi, kāds bija pirms tam, re, kur parādīšu no augšas, kā izskatās. Skaistums. Skaistums, skaistums. Un lūk, arī otrais tavs, kuru jūs jau nesat redzējuši sen. Hā, te taču mēs palikām pāris dienas apakaļ pa nakti, jā, re, kur vēl ir palikušas segas, vai segas jakas. Tad bija silts, tad varēja palikt, negribējās mājā braukt, re, kur radiatori, kuri arī jau silda virs pārtaisīja katlamāju. Pārtaisīja katlamāju, un, lai savienot kopā radiators, un tā kā arī tagad mums ir otrā stāvā silti. Paskarieties, kādas skaistas sienas no koka, visi, ja jūs sajustu visu to smaržu, kolosāla smarža koka, superīgi, un gulēte tik superīgi, vai nevaru jau nopriecāties. Ai, cik skaisti. Reku, ko lai es vēl jums izrādu? Ā, parādīšu tās nokrāsotās arī katla māja durvis. Lūk, kā izskatās no augšpuses kāpnes. Nekāds spirāļu veida. Alīts ķēmojās. Nu, smuki, smuki. Beidzot, kamēr katru pakāpienu vajadzēja noslīpēt, notīrīt, tāds čakars bija. Pirms tam jau jūs redzējāt, kādi tie pakāpieni bija neapstrādāti, viņi šeit stāvēja salikt vienā čupā, tādi ritīgi, ritīgi biezi. Tie, kuri nezin, kā jau es teicu, ka ja skatās mani pirmo reizi, var to visu apskatīt arī manā video arhīvā. Kas tur ambiks atkal raud? Labi, iesim lejā. Kādam kašķis miegs, re, kur, ja? Nāk miedziņš. Nu, nāk. Nāk. Lūk arī divi pakāpieni, kuri vēl palikuši nepieskrūvēti, kuri būs šeit. Re, kā ar kādām skrūvēm viņa tika skrūvēti. Šodien, tas tika darīts viss šodien. Kamēr es braucu pakaļ pīlēm, nekur no otras puses. Labi, tad es eju rādīt katla māja durvis. Kamēr es eju līdz katla mājai, man te jāiemēt aci, ko te, kas te notiek, ko te puiši dara. Kaut ko skalo, kaut ko tīra, kaut ko mazgā. Ko tu taisies mūrēt jau? Ko? Tas jau man bija domāts kā atsevišķi video, bet, nu redz, šoreiz man sanāca tāds dažādības video. Tā kā lūdzu nākošā video jūs varēsiet redzēt, kā tiek mūrēta krāsiņa pirtiņai. Un otrā pusē makejs maisa, to maisījumu, ar ko betonēt. Ķieģelīšus. Šodien arī pārpiķēju savus paprikas, čili un tomātiņus. Paaugušās manas puķītes. Eju gar savu pīļu sētu. Vekur. Pīlītes visas savās vietās. Gailītes labi strādā. Jā, rekur. Jā, rekur gailītes. Gailītes. Un puti gailītes. Ko es te mūdu? Gailīts. Kāds gailīts? Paties vista. Pīlītes manas, pīlītes. Lūk, arī katla māja durvis ir nokrāsotas, kādas bija pirms tam, kādas bija pirms tam un kādas ir tagad. Pavisam citā krāsā, pavisam citā skatā. Vai kur jā, paskatīsimies, kas tur notiek. Aha, re, kur otra puse. Mana otra puse, jā. Kaut ko tur jau. Labi.
Ventilators griežās no vēja. Šodien traka diena, ka tāpatās kā vakar diena. Es mācos, es pa starpā mācos. Stādu dārzu, baroju pīles, baroju trošus, skatos bērus, kārtoju māju. Vai dieviņ, traks var palikt? Filmēju, kas notiek, beidzot, kas notiek, jo man nav laikā. Nu, ceru, ka man sanāk šis video uztaisīt tagad. Re, kur tagad tiek maisīts. Maisījums. Končils. Čērē. Nela mēģina maisīt tagad ar rociņām, jo mašīnītei kaut kas. Mašīnīt paņēma brīvu dienu. Tāpēc ir jāvāra putriņu ar rociņām. Dubas numur divi tas laikam būs. Nu, re, kaut ko sačiņīja. Paņēma citu variantu. Vāra putriņu. Gan jau būs labi. No stress.